Kopš kara sākuma ārvalstis atvēlējušas Ukrainai palīdzību jau 170 miljardu eiro vērtībā. Nu pat brīvprātīgie kārtējā palīdzības braucienā apmeklē nesen atbrīvotos ciemus, kur nogādāja pārtikas saiņus vairāk nekā 2000 iedzīvotāji. Vairāk stāst Judīte Čunka. Latvijas brīvprātīgo konvojs Mikulājīvas policijas pavadīts šķērso vairāk uz blokposteņus. Šoreiz kravā ir 18 tonnas palīdzības. Lielajā automašīnā ir Latvijas uzņēmumu saziedota pārtika, sanitārās preces, saldumi, arī dāvanas bērniem. Latvijas iedzīvotāji un uzņēmēji saziedoja arī 8000 eiro konvoja degvielai un par šo naudu nopirkti ukraiņiem medikamenti. Drošības apsvērumu dēļ, lai ciematos nebūtu ilgi jāuzkavējis, brīvprātīgie piepilda maisiņus jau Mikulājīvā. Nu, kādas labas lietas? Maisiņi krāmējas un krāmējas. Šis ir viens no sešiem ciematiem Hersonas apgabalā, kur brīvprātīgie nogādāja palīdzību. Visgrūtāk klājas piefrontes ciemos, kur ceļi ir neizbraucami. Ukraiņu karavīri ciemati no okupācijas spēkiem atbrīvoja pērnā gada nogalē. Par frontes tuvumu atgādina ieroču atbalsts. Kokiem ir lapas, daudz ko nevar redzēt. Re, tur ir skola, nopostīta. Viss izpostīts. Ciemā bija bērndārs, arī izpostīts. Arī kultūras nams, bibliotēka. Ciema padome vien palikusi. Jā, tā bija kafēnīca. Pie sašautajām ēkām zied puķes. Kādas sagrautas mājas pagalmā, ganās gotiņas. Elektrība ir. Šodien pat internets parādījās. Ūdens gan nav. Šis sirmgalvju pāris mitinās garāžā, jo no mājas palikušas tikai drupas. Lai varētu apmesties garāžā, jumtā aiztaisīti lādiņu caurumi un izbalsinātas sienas. Garāžā tikai nesen uzmūrējām plīti. Man te bija darbnīca. Mašīna un motocikls bija. Nekā vairs nav, visu paņēma. Šeit atradās divi ledus skapji un saldēšanas kamera. Tālāk boilers un vannas istaba. Vairs nekā nav. Pārtikas paciņas nodeva iedzīvotājiem tieši rokās. Tā ir garantija, ka palīdzība nonāks tur, kur tā visvairāk ir vajadzīga. Ciemu vecākajām iedotas arī medikamentu kastes. Attālumu līdz tuvākajām pilsētām ir liela, tas ir viens. Otrs ir tas, ka viņiem nav šī transporta, ar ko brīvi aizbraukt uz pilsētu. Tas, ko mēs lielākoties redzējām, kad arī ritens ir tāda greznība. Šeit nav līdz tādam līmenim. Vēl tas viss atkopies, lai būtu regulāri sabiedriskais transports un lai cilvēkiem būtu iespēja nokļūt kaut vai tikai līdz aptiekām. Ja mums nepalīdzēs, mēs paši ciemu neuzbūvēsim no jauna. Tagad vajag būvmateriālus. Tie trūkst. Vajag naglas, šīferi, plēvi, cementu. Dāvanas mazajiem ukraiņiem sarūpēja misija pakāpieni. Bērniem neizsakāms prieks pat par visvienkāršākajiem ziepju burbuļiem. Paciņu izsniegšana ir emocionālākais brīdis, saka Rita Šteina. Tad var iztaujāt ļaudis un var saprast, ar ko vēl var palīdzēt karā cietušajiem. Tur bija gan puisītis, kurš dabūja dāvaniņu priekš sevis un nāca pēc tam varonīgi. Viņš pats mazs puisītis un varonīgi nāca saņēmies drosmi prasīt arī paciņu priekš māsiņas, piegāja ar viņu parunāties. Un paciņā bija arī tādas fosforu zvaigznītes. Un es izmetu tādu frāzi, ka tās tu varēsi pielikt pie griestiem. Un pie sienām. Un viņš man sāk stāstīt, ka viņam nav vairs šo sienu, jo māja viņiem ir nodegusi. Un viņš dzīvo pie kādas tānas. Pēc tam jau vēlāk man pienāca ciemata vecākā un pastāstīja, ka arī viņa vecāki ir gājuši bojā. Un tie divi bārnīši, par kuriem ciemats rūpējās. Un tie mirkļi ir tādi, ka tev vienkārši skrien skudriņus. Brīvprātīgo komandai aiz muguras trīs saspringtas dienas. Neēduši, negulējuši un noguruši, taču gandarīti. Priecīgi par paveikto, brīvprātīgie dodas atpakaļ uz Latviju, lai atkal organizētu nākamo palīdzības sūtījumu. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.